Sveiciens ātrums jūtu LMT Straumē un LMT Vietelevīzijā. Šodien mēs runāsim par avārijām motokrosā, par sadursmēm un kā no tām izvairīties. Mums arī speciālists Leons Kozlovskis šodien klāt. Leon, klausies, būtībā tava pieredze ir lielāka nekā jebkuram šajā valstī, jo tu esi šajā ziemā vienā sacensībā apzinis 1100 braucējus 3 stundu laikā. Es nozīmē, ka tik daudz apzīšana motokrosā varētu būt arī 10 gados karjeras, ne? Droši vien, jā. Nu, kā es vakar jau teicu, kad vienam cilvēkam viņš prasīja, kāds ir, es domāju, ka es apzinu tik daudz, kā vienā sezonā motokrosā duši es neapzinu. Tā kā tas savācās, te ir, kur tie cilvēki visi, kurus tu apzini, nu, viņi kaut kur pārvietojās, un tev vienā brīdī jāteik viņiem garā. Labi, nu, viņš ir jebkurš no tiem braucējiem, jebkurā brīdī kaut kur pagriežas un ir priekšā. Jā, tāpēc ir, kā es teicu, acis vajag šeit dažreiz, un nekur arī ir spilgs piemērs, es tā kā piebraucu pie stūra, kur es redzu, ir tusiņš, kur nav cieti. Mans ātrums, viņi tā kā mēģina kaut ko nospiest, un es mēģinu nolaust griekšties, un nekur notiek kļūdiņi, un es piekrītu pat, redzi? Tāpēc, kad es mēģināju nolaust to trajektoriju, lai nebūtu neviens, bet tā trajektorija nav braukt un izslīdēju un gar zemi to es. Ātri piecelies un saprotu tā mierīgi, tā viss jātrapin tālāk. Cik tādas sadursmes tev bija tajā 3 stundu laikā? Es domāju, ka ja GoPro kamerā varētu saskaidīt tos vārdus, ko es teicu, ik pa brītiņiem rupjos, tad diezgan daudz, es domāju, kāds reizes 40 es nobļāvos nu, to, ko tu domā tajā brīdī, bet... Nu, tāds lielākais skrešs varbūt būs jātur, mēs to redzēsim. Kas te ir tāds biezenis jau griežās vienkārši rīņķis. Jā, te ir pirmais rīņķis, un kur piebrauc pie pirmā stūra, principā te es esmu duši kaut kāds 700, es domāju. Bet te sākās tas bardaks, kur tev jāsaprot, jo tu reku vēl viens apstājās, redzi, un tev jānobas grāvam, reku vēl viens paliek garām, un tad reku, tu nevari saprast īsti, uz kuru pusi braukt, jo te var viņš sagāsties. Un tad tev ir ot, lēnām tev jābrauc, kā es teicu, tas nav mans ātrums, bet kur tu tev aizbraukt ātrāk? Bet tu tik un tā tur apmēram, cik mēs redzam šajā video, nu, vienā līgumā kāds 20-30 mačs apzinu. Es braucu jau tie iekšējā malā jau sakrituši, reku stāvu, redzi, es tev apzinu, tur 30-40 mači paliek. Reku aiziet tālāk, tas tusiņš tev jāsatšlako, es saprotu, ka viņi visi ir lēni, bet tev jābrauc, tāpēc, ka reku, nu kā... Reku, bet kāda ir kaut kāda tā taktika vai viltība, kaut kāda pozu ieņemt, skatīties, kaut kuriem vērtēt tos priekšējos? Visu laiku ir jābūt diezgan saspringtam šī brīdī, tāpēc, ka kurš ir usis pa stūru, tu var apgāsties momentāli, tur kaut kas viss var būt, un tad jau tu tiec, reku, brīvs, jau kā tas laukums jau, un tad ir, laikam, norauc jau tas aplis, neaiziet tālāk, ja te jau aiziet, man teica, ka jau pirmā apļa vidus varētu būt, bet nu... Klau, Lien, būtībā šādā te sacensībā tiem, kas brauc lēnām, ir jāuzmanās kas ka kāds krāgā neiekrīt un ātriem braucējiem jāstās, kas priekšā krīt, vai ne? Jā, nu, dažā taktika var būt. Ja tu var to redzēt un izdomāt, kurā brīdī tas var notikt, tad šeit šitas ir tas piemērs, ka te es neko nevarēju izdomāt. Paņemsim pagam apakaļ bišķiņ, ja, kā tas notikās. Tas bija otrais aplis. Tātad mierīgi braucam? Jā, mierīgi braucam, skatāmies. Nekas neliecina par nepatikšanu. Reku zeltainais karoks, reku redzu trīs gabals stāv un reku tas džeks pārbrauc pāri un viņam iedurās priekš un viņš apstāv. Un tu viņam būtībā lecienā uzkrīt virsū. Es neko nevaru izdarīt, tad bija sekunde, man bija laiks izdomāt pašam, lai nenotraumētos pats. Tātad es gaisā izdomāju, ja mēs vēlreiz patiksim atpakaļ, tad es vienīgais, ko es spēju izdarīt, reku nākot. Gaisā, reku viņš apstājās un es nogriezos nedaudz pa kreisi, lai es uzlotu virsū šī te smilšu kaudzē, kas ir, nu, tas ot ir jāizdomā vienā sekundē, lai to aizbrauktu vēl tālāk. Jo šeit varēja viss beigties. Tas ir, nu, kas viņam notika? Beņķa nav, mēs redzam, dubuļliet nav. Notika, bet viņš kustās vēl? Viņam, es domāju, ka viņš aizbraucis uz boksē, mēs viņam atradām pēc numuru, sazīmējām, meklējām, un atradām. Viņš bija kaut 496. finišējis, tā kā viņš savāca savus detaļus un aizbrauc uz boksēm. Jo, jā, ja tu vari braukt, saprot, nevienam negribētos izstāties tie otru aplī. Viņš vienalga kā kūņosies līdz turienai un vismaz, lai viņš ir kaut cik pabraucis vēl, jo, nu... Te varēja arī viss beigties, bet nu, veiksmīgi, kad es norieģēju, tā ir tā reakcijas ātrums, kas ir jāsaprot. Ko ar moci var izdarīt? Nu, tu esi palicies gaisā, ir jau priekšā sūdi. Nu, tu var, pagriez, ar stūri, jā, tu meistarīgi vari noliekt viņu nu, uz to pusi. Tu vari noliekt, tad viņš ar inerci reiziet uz to pusi. Ja tu izlec taisni, stīvs un nekāds, nu, tad tu mauc viņam mugurā. Tu vari viņam trāpīt virsū, motociklam var visādas lietas nolaust un tas pasākums. Jo galvā motociklis jau tā nekur neietriec, ja viņam tas priekš vien tomēr ripoņš, kaut cik ir tendēts pāriput. Nu jā, bet šķiesli. Viņš viņam trāpīt tieši apakšējā aiz tā vieta motokurs motim ir, kur tur apakšā zem spārni, saucamā dubļinieka, un tad ir tā vieta, kur viņš apstājās. Jo man tas sitiens bija tik liels, ka es burtiski zvaigznītes pēc tam griežās un apdauzīju vienu nu, štelīti. Un tad ir tā, kad tu piecelies un saproti, kad labi, ka tā tu domā, bet nu, tas ir tāds trieciens, ka tu tā kā sienā ieliec, principā. Nu, tas sabremzēšanās ātrums ir tāds. Nu, tā kā... Bet, laikam, svarīgi tomēr arī būtu kājās, nevis sēdēt tam motociklam, ne, nu, tu vieglāk krīt pār, ne? Principā tur visu laiku ir jāstāv kājās. Reku, te, viņi visi sēž, mēs redzam lielākā daļa, tā ir viņu kļūda, ka viņi...
ka viņi sēž, bet nu, nostāvē tās 3 stundas, kā es arī te jāmeklē tās vietas, kur tu drīksti apsēsties, kur tu nedrīkst. Šeit visur nu, tās smilces tik biezas un sabrauktas tev visu laiku, kā es. Ar viņi skaties, redzi, lielākā daļa sēž. Viņi visi sēž un tā viņi ir airē, un tāpēc viņam tas līdzsvers pazūd. Reku viens ir piecēlies kājās, tā kā mēģina kaut ko izpildīt. Kā es piekūst apsēžās. Jā, apsēžās, nu tā tad rekur. Tā pasmies par to avāriju, kur tam līderim uzskrēja virsū. Tad kas Potišeks mums ir pirmajā vietā, tā ir 32. numurs. Kas vinnēja arī rekurs, nesās, viņam ir ātrums loģiski liels un viss, un viens rekurs sēž. Tur viņš jau rekur nāca no tās malas, viņš brauc un viņš vienkārši uzgāžās viņam virsū un nedaudz aizķer. Un šeit ir tāds kritiens. Bet nu redzams, ko viņš dara, viņš ir sabies, viņš domā, nu, gan vienais sūdi, jomajo. Līderi notriezt. Es notriezt to numuru? Nē, nevajag tīrīt numuru. Vai ko darīt? Tā, ko vai kaut ko palīdzēt? Tad palīdzēt, viņš saka, ej, tu galīgi dāvi vācies, viņš valā. Domā, pavācies mūs. Viņš būtu mēs mērķi arī savu benzīnu pat atdod. Jā, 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 viss aizbrauc. Un tā, tur tās sacensība, redzi, tas ir līders, un tie ir tie, kas piedalās. Viņš ir tik... Redzēs no otras pusē. Nekas neliecība nepatikšanām, braucam savā nodobā. Un tas uzreiz pēkšņi sēdas pozīcijā, vienkārši viņam pazūd līdzsvars, jo tu pēc es akmām prasa, kā tur ir. Šīs te visas sliedas, špūras ir tik mīkstas, ka viņš momentāli pazūd. Viņš momentāli līdzsvars pazūd, tā nav cieta špūra, viņš visu laiku tās smilts staigā, un tās špūras ir pasties cik daudz vienā vietā. Un tie pa viņām nu, nav jābrauc, es viņām braucu pāri, bet... Šie cilvēki, viņi tā kā mēģina trāpīt tajā špūrē, un tad notiek tie brīnumi. Viņa racī meklē špūras, un jā, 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 pārsvarā tur jāvalki cauri, jo viņi tie līderi brauc. Kur viņš tevi uzkartīs? Nē, viņš tagad viņš aizbrauc savu. Tagad viņš aizbrauc, jā. Nokrit, jā, un viņš aizbrauc. Bet tas fakts, ka reku guļ viens, otrs, tie visu laiku trasē, kā šērs, reku. Viss ir kā liecina, ka viss ok, un reku viņš pēkšņi no tās puses viņš izdomā braukt ārā. Jā, viņš būtu jau 45 grādu leņķī, šērs otrās. Jā, viņš to gāžās virsū. Un tas ir Tas ir neglābjam. Tie viens, ko mēs redzam, bet tā kas, ir... Kas vēl ir tāds, ko, kas motociklam jāsargā? Tu šis kaut kur nolaust tā, kas tev neļaus tālāk brot pārslēgu vai bremžu pedāli? Jā, tur nevar neko nodrošināties pret kaut kādiem, piņemsim, radiators var nolaust reku, kas ir ļoti viegli nolaužami. Līdz ar to mēs liekam tāds pastiprinājums uz to krosu, tā kā liek virsū, lai radiators stiprāk stāv. Pār pārējo neko tu neizdarīsi, tas viss tas ir vienkārši tā, ir tā veiksme. Un tur neesi arī nerādus nekādus zilos karogus tiem atpalicējiem, vai ne? Viņi jau neredz to līderi tik labi. Tur neko nerādus, tur visu laiku ir dzeltenie karogi. Visu laiku ir dzeltenie pa lielam karogi, bet reku redzi, uzreiz tiek rādīt dzeltenies karogs. Jā. Bet tas dzeltenies karogs ir tik maziņš, ka tu jau brauc un skaties to savu, nu tad vējš, tas karogs pirmkārt ir taisni. Pie jūras, ne? Jā, nu tev vat, ej, vajadzētu dzeltenies dēlīšu rādīt vairāk. Jā, zilos tur nekādus nerādus, ne, tur jau tas nav vispār iespējams izdarīt. Būtībā vienādos, tu esi vienādos apstākļos kā līderis Potišeks, tik pat daudz jāizvairās, tieši tas pats patīnāk. Jā, tikai nu, viņš brauc ātrāk un mēs braucam salīdzinoši lēnāk, bet labums ir viņiem tāds, ka viņi jau no starta aiziet ar tādu savu ātrumu un viņi arī to ātrumu visu laiku turēt. Ja es nācu no beigām, tad es jau savu to ātrumu pazaudēju tajā brīdī, kad es sāku mocīties ar viņiem un tev ir jāsaprot, ka tu... Nu, tā līderis un esam pats met apļiem, pirmo vismaz nobrauc brīvāk. Nu, divus brīvi, jā, viņš divus apļus, un tās jau ir kaut kāds 24 minūtes no brauciena, kas ir ļoti daudz, un līdz ar to tu brauc tos pirmos apļus 24 minūtēs, 23, tāpēc, ka tu nevari nemaz ātrāk pārvietoties. Un pēdējais apļus man bija 18 minūtēs, 30 sekundēs es nobraucu. Tas bija top 30 laiks. Tad būtībā, pēdējā, ja būtu brīvāks, varētu jā, turēties par top 30 vai top 50. Nu, ja tu no startējies būtu tajā būtu nākošo gadu, tas mērķis tikt iekšā tajā vismaz 100-niekā, 200-niekā, nu, tad redzēs, kā man tur sakārtosies, lai tu varētu braukt pa brīvu trasi kaut vai sākumu. Un tad tu var diezgan tālu aizbraukt, kad šitāds variants var būt arī divi riņķi pirms beigām un viss, un beigties var, kā tu teici, ātrumkloķis var nolūst. To tu nevar pasargāt, lai kaut kas nenolūstu, bet... Bet cik reizes vien tādā braucienā, cik reizes tu pamani tur, nezinu, helikopteru? Nu, ja kāds galīgi necēs, jau šos pakaļ helikopterus, vai ne? Šogad bija 4 reizes. Šogad 4 reizes, tātad tas nozīmē, ka ir smags gadījums, kad nevar viņu... Tad 4 reizes bija tas, jā, un jā, bija vieta, baigi, viena vieta bija bīstama, un to varbūt nenolas tie saucamie braucēji, kas piedalās tur amatieri, varbūt vairāk, viņi nenolas to, ka nāca no lielā ātruma. Mēs varētu varbūt parādīt to vienu kritienu. Es domāju, ka tas ir saistīts būt ar to, kāds tas kritiens ir pie šīm smiltīm. Tas nav tā kā viena kļūdiņa, ko maksā šeit rekur. Tas ir tāpat sacensība cits gads, ja? Tas ir cits gads, vienkārši viņš nāk no liela ātruma un nevar nolasīt, nespēja nolasīt to bremzēšanos un ietrāp vienā asā bedrē. Reku motocikls, reku viņš. Jo tu neslīdi, tu vienkārši pie liela ātruma motokursā mēs tādu ātrumu 130 km/h nevaram izspiest. Tātad nu nav tik taisni gabalu. Nav tik taisni gabalu un rekur ir viss viņš. Tur jau dakteri vāc kopā. Viņu dakteri vāc kopā, jo tas ir tas bīstamākais. Un šeit šogad arī bija
Tieši tas ir sākums, tad viņš jau lido. Jā, viņš ir uzsities, re, kur ir bedre, ko mēs neredzam īsti, bet tā bedre es saprotu, no kā tas ir. Tas no lielā ātruma nākot klāt. Taisnajā ir vienkārši bremzētājs, kuru viņš neievēro, viņam uzsit un viss, un viņš domā, ka viņš pārcels pār to priekšu, viņam neuzsitīs, bet amortizators pie tāda ātruma vairs nespēja nostrādāt. Re, kur tas ir tas pēc katastrofas. Nu, es domāju, ka forši viņam nav, jo reku vispārējā lēnām brauc garām. It kā tu nokrīti smiltiņās, bet pie 130 tās nesmās smiltiņas. Nē, tāpēc smiltiņa. Es tev teicu, ka es negribētu tajā taisnajā nokrist, jo tu neslīd nemaz, tev uzreiz met vienkārši šitā tvei, reku, galva kājas, un tad tu kaut kā tur kaut kā. Nu, ir tas motis ruskis virsot, viņš arī tur pat vien ir. Nu, jā, bet nu. Tas ir visbīstamākais, un arī šogad tur tajā vietā bija visvairāk tas helikopters stāvēja trīs reizes, tāpēc, kad nāk ātrums liels, un bremzēšanās pirms līkuma, un kuri nu, 20-30 asas bedres, un vienkārši tu nāc par to taisno, neaizmet tik daudz gāzes, kā tev vajag, un tu trāpi tajā bedrē, un viss, un tas kritiens ir šitāds, un loģiski tur tas nebūs un būtībā arī, ja tie cilvēki brauc kaut kādu motokrosu un tāds, tāds, viņam arī nav šīs tādas pieredzes dinamiskajā redzē, no tādā ātruma samazinātā. To es pirmajā gadā stāstīju, ka es biju 2016. Gads, man bija pirmais gads, tagad jau es to saprotu, bet tas bija man pats grūtākais, kad no 140 km stundā tu brauc klāt pie saucamā esīša un saprast, cik tev jānobremzē. Tas galvā tev tās acīs stāvus ātrums, un tu brauc ar to 20, tu liekas, ka tu stāv uz vietas, ka tu vēl varētu ātrāk, bet bedres ir tāds, ka tikai 25 km stundā pieņemsim var izbraukt. Un tad tur arī bija kritieni daudz, kad tu iebrauc uz 50 km bedrēs un tu krīt. Tas būtu tas pats, kas mēs iebraucam Vācijā, pēkšņi jāsaprotu pa autobānu 150, 200 mums nav no Latvijas iebraukušiem tā faila. Jā. Mēs pierodam lēnām, bet uzreiz nu, tā, mēs jau pabraucam 200 un iebrauc pilsētā, kur tu brauc uz 30, tev liekas, tur izkāp ārā. Jā, nu, un tad tu ilgu laiku es braucu tādā ātrumā, tad ir grūti pārorientēties uzreiz uz to. Ā, tas ir motokross. Motokross, jā, tā tad tas ir motokross, kur ātruma vidēja nav tik lieli, bet lecieni garāki daudz. Lecieni garāki un ir elementi, kas ir varbūt jāizpilda tehniski pareizāk un viena kļūdiņa šeit maksā čats rīts, tas ir kaut kāds Amerikas lielais krusek, viņam bišķi ņisit amortizators un nekur redzētājs. Viņš gada 10 metru augstumā. Jā, tas ir. Tas un te arī būs helikopters? Nē, mēs redzēsim tūlītās. Es domāju, ka tas džeks, viņš bišķiņ aizsit elpu. Daudz vēl nekustās vispār? Vēl nežāli, bet reku, viņš jau kurbulē. Tas ir tas pats, kas tika nogarīt. Jā. Mierīgi brauks tālāk. Tas prasa, tu patiešām brauks, jo tas ir no medicīnas. Tu zini, uz kur pus jābrauc. Viņš saka, mierīgi, viņš nolo hēba, es savu saregulēju motociklu pielaid. Un reku, komandu Hondas, vispār saķers galvu, pēc tam tur varbūt nevar redzēt. Daži aplaudē. Bet viņš pareizā virzienā. Jā, visi cilvēki vienkārši. Uzskaties, viņš uzlēc, vispār nevaredzējot. Reku viņš nāk. Kā viss okay, drusku pacēlās ritaņu pagaļā un drusku izslīdēja motociklu. Un viņi visu uzreiz izmet. Viņš gan ir to reklāmas plakāta aizķēja, bet viņa veiks, viņš nokrīt slīpumā. Nokrīt slīpumā, jā, viņš būtu vēl 3 metri tālāk uz šeit, viņš būtu piezemējies. Tas būtu, bet nu pēc tam es lasīju intervijas ar viņu, viņš kaut kas man jau teica, ka viņš pēc tam vispār to saprat, kas varēja būt. Un tad viņa pēc tam nākošās sacensības diezgan švaki gāja, jo viņš bija reku sarkanais numurs. Tas ir līderis. Viņš ir līderis Amerikas čempionātā bija tajā gadā, bet pēc tam viņš ļoti, ļoti strauji sāk lēnāk braukt, jo laikam viņš bija izanalizējis, kas te varēja notikt, kā tas varēja beigties. Jo tur ir traktors stāv faunā, jā, tur jau tāpēc es saku, tu jau pēc tam tikai to failu sāc analizēt, kas varēja būt. Nu, tāpēc viņš bija ļoti, ļoti prātīgs palicis nākošās sacensības, un pēc tam viņš kaut kad sāka kaut braukt ātrāk, bet nu, pēc tāda kritiena, es domāju, reku, jā, stāv taču tas bobiks, jā, tam jau arī tāda kritiena nav viegli savākties, tur tev baigi galvu jāsaliek. Bet šito kritienu bieži salīdzinu, tagad var redzēt viņu visādos tur reklāmās ar futbolu. Nu, futbola džekā spēlē, viņam iesit pa kāju, jā, viņš krīt zemē, viņš vārtās un ņemās, un viņš vairāk nespēlē, viņa nes ilkām aiznes. Tad šitais ir spilgts piemērs, kas ir motokross, kā džeki motokrossā brauc. Reku, viņš kurbulē un viņš brauc tālāk, jo viņam jāizdara līdz galam. Ir uzdevums. Jā, viņš daudz nežāvīgi. Un tas, ka viņš momentā apsies dabūt tādā, jā, viņš uzlēc. Jā, viņš mierīgi malts pār. No nulīs. Šitais bija tas smagais, tas bija tāds viens, tāds viens, tas bija. Tas ir superkross, tas ir ļoti ātrs. Tas ir Amerikas superkross, kur ir ļoti precīzi, viss jādrāk, reku vienu kļūdu un viss. Un tas ir Ken Roachens, kas nav galīgi viens no tiem cilvēkiem, kas nemāk braukt un nezin, ko viņš dara, bet nu, te tiesneši uzreiz strādā, pieliek paku priekšā, viņam nosargāt, zem malā. Jā, kad to braucienu pārtrauc toreiz, jo tur nebija forši viņam. Un kas te pa kļūdām, kā viņam tas varēja notikt? Tas rekur ir viņam, viņš, ja mēs skatāmies, viņš
nedaudz, es domāju, ielecis pa tālu to lecienu, un tas amortizators viņam neizstrādāja, un viņi tā kā no atspērs izsit. Un tā bija tā grūdība. Viņa paša amortizācija viņu katapultē. Viņš ielec nedaudz pa tālu, un viņam izsit vienkārši tur ir bedres vēl un špūras pirms tā lecienu, un tā špūra ir asāka, un viņam no atspērs izsit ārā. Un viņš ietriecas pašā, kas tagad visvairāk pretī, nekas neslīd. Visriebīgākā, ja viņš trāpīja. Ja viņš būtu nedaudz tālāk, tad būs savādāk. Bet reku, viņš pārlec drusku nedaudz pa tālu. Un tu gribēji nevis norādīt kaut ko uzlikt. Jā. Viņam nejauši tas izdarās. Izsita no spēles viņa ārā. Nu, te mācīt, ko te mācīt, te ir vienkārši tajā tā meistrība, viņiem ir tik, kad reku viena kļūda, tas redz, mēs redzam, ko nozīmē superkross, kad liela daļa eiropiešu aizbrauc un sāk braukt superkross, kas ir šeit pasaulē bijuši līderi, tad viņiem šitādi ir šitādi pāris sezonas. Viņi kamēr viņi tiek atpakaļ vispār saprast, kas tas ir superkross, jo tas ir pilnīgi kaut kas cits un Bet būtībā, lai šis cik sportvietis nesītos tāds dramatisks un traumatisks, nu, tāpēc statistikas nav tieši tā, ka tur puse iet bojā, kas brauc, nu, tas krīt. Nē. Nu, nav, tu traki ir seks arī smagāks, jo ir muguras lūzumi, un tas ir tāds viens no bīstamākajiem, varbūt, kas jā, šeit arī visādi varēja būt, jo, redzi, kas notiek, reku, viņam izsita, labi, ka viņš ķermeni, bet viņš galvu tur nāk iekšā tajā, redzi, viņš vienkārši šādi piezemējas, bet ja tur galvu iet iekšā, tad ir mugurai tiešais trieciens, un Viņš arī nekāds kaklas sargas neizmanto, viņam tam kustībām jābūt brīvā, viņa neliek nekādas ar tos polsterus. Jā, bet nu, šeit šī brīdī tas kaklas sargas, ko viņš te baigi izdarīs, viņš tikai nu, smagāk palīdz, nepalīdz, bet to mēs nevaram tā saprast. Kas būtu, ja būtu kaklas sargas, bet viņam te vajadzēja roku sargas. Viņš tagad brauc jau, ir iztaisīti roku sargi, tagad jau uzreiz Mobius kāji ceļu sargi sāka taisīt uzreiz rokām, kas ir tagad viņam virsū, viņš brauc visas krosas, tādas speciālas uzliktnes uz rokām. Lai nu, viņam tās rokas arī sačakrētas, līdz ar to ir. Viņam pasargājums. Lai viņš justos izdarīs kaut ko. Jā, bet labāk. Viņam te būtu virsū, varbūt būtu labāk, bet... Ko tu ieteikti, varbūt, nezinu, jaunajām mamītēm, kurā varbūt vīrs un dēls grib braukt motokrosā? Cik tas ir bīstam vai kā tam vispār sagatavoties? Nu, ko var ieteikt? Tas ir sports, kas ir jāmēģina. Nu, jāsaprot, bīstams ir iespējams, ka katrā sporta veidā bīstamība atrast, bet līdz šitienai, lai tiktu līdz Amerikas superkursam, tad ir, es nezinu, cik daudz vēl kas jāizdara, bet ieteikt gan jau sākumā griezties pie treneriem, kas iemāca vispār pašus pamatus. Nu, ir pietiekami daudz džeka, kas māca braukt. Un, lai iemāca labu rokrakstu. Jā, lai iemāca to sākumu, un tad jau redz, ka jau viņam būs pašam lielāks ātrums, visu laiku jāseko līdz tam visam ir, un lai tas būtu... Nu, vismaz kādam paprasīt padomu, kā man darīt, jebkurā brīdī, kad es sāku ātrāk braukt, kā man jau tad stāvēt, jo to ātrāk braucot, jo vairāk vajag tehniski saprast, precīzākam būt, precīzāk gāziet, nobremzēt, sabremzēties un tā. Bet mēs redzam, nu šitas džeks ir ļoti pieredzējis un nav jau tā, ka tur nevar nokrist. Bet ir arī cilvēki, kas tā kā nu, nobrauc visu karjeru un nu, neko arī nesalauž. Nu, es teikšu, no top braucējiem, tāda nav gan jau. Tas varētu būt tāds zemāks līmenis, kas vienkārši saprot, kad viņam pa 25. Vietu apnīk brauk pāris vai 20 gadus vai 5 vai 7, cik viņš brauc un viņš beidz braukt, bet no topa, nu, kaut ko salauzuši būs. Es salauzu visu arī sev, nu, tā kā kaut kādos gados šitās klients man arī bijis. Un, Es kaut kādu filmu skatījos pa Pastrānu, viņam bija tik daudz to lūzumu un defektu, ka ja viņš viņus pa vienā būtu saņēmis ar mūžu nepietiek, lai sadziedētu, tad viņi jāsaņem viņa reizē, lai paspētu. Labi, tas ir cits sporta veids jau, Pastrānam nerunāšu pa motokrosu, viņš nebija tik, bet viņš, kas sāk nodarboties ar freestyle, nu, tad tur jau tu visu laiku esi zem tā riska, kad jebkurš leciens, jebkurā brīdī tev var beigties nu, augstums liels, un viņš Pastrāna jau lielāko daļu salauzis visu to sevi ir tieši tajā freestyle. Un viņš arī viens no tiem, kas visus tos sāk pats pirmais darīt to, ko kāds izdomā, tad viņš sāk to darīt, un tad rezultāts. Te. Bet tāds kā viņš tāds jau nav, tāds viens pasaulē tikai. Nu, tāpēc, nu, tā ir. Bet tu būtībā motokrašu, tomēr, nu, tāds fiziskai attīstībai bērniem, jauniešiem, nu, ļoti labs pasākums. Tev ir rokas, kājas, muguri, tev viss šancē. Tas ir simetriski attīstīts, tev ir nodarbināti visi muskuļi. Tādā ziņā viņš ļoti prātīgs sporta veids, ne? Nu, pēc tiem šķībi, liekas... greizi, tenis spēlēt, man es pat vairāk čakariem muguru vai golfu spēlēt. Fiziski, jā, tas jau es teicu, es viens no grūtākajiem sporta veidiem. Viennozīmīgi, lai tu sagatavotos visam un pirmkārt vēl domāt, izdomāt šeit, nu, tā trasa ir tik tev tā kā kompjūteram jābūt galvā, lai tu trāpītu visus šos lecienus pāri, precīzi nolektu, precīzi aizlektu un aizbrauktu, nobremzētu, mēs pats zini, tu brauc moci. Cik ir kustības, ka mēs bremzējam, ka mēs domājam sajūgu, kad spies, kas bremzes, spies, tas ir vēl domāšana. Līdzsars uz laikam. Jā, papildus klāt domāšana vēl, bet sporta veids ir ļoti dinamisks un atraktīvs, un kas sīkie sāk braukt tiem močiem, tad jau viņi
panesās un tas tētis man atbrauc un saka, nē, laikam ņemšu nost, viņš nemācās skolā un kā tu viņam pasaki to, kad būs smots nost, tad nemācīsies. Viņš uzreiz ir atpakaļ savā tajā sliedē, viņš visu dara, viņš nes atzīmes labas. Kaut kāds, ja viņam patīk, tas ir tāds... Ja paika gribas, lai brauc. Jā, nu tas nav komandas sporta veids, tas ir individuāli. Tad šeit viss ir atkarīgs no tevīm. Jo komandā, basketbolā, futbolā tu spēlē, tu var novilkt turbūt uz kaimiņu, ka tas tur neiemet, tas šeit viss ir atkarīgs no tevīm. Tāpēc, nu, tā. Nu, ko tu nebaidīsim mammas? Fiziski tas ir ļoti labs un veselīgs pasākums, ir ļoti labi. Vispusīgi cilvēku attīst. Nu, un traumas var dabūt arī tautas dējās, nav liela starpība. Paldies tev, Lējām, par stāstu un tiekamies sacensībās. Jā, čova tā. Nu, ko, dārgie skatītāji, ja nu jums ar kādam šausmi gribas braukt motokrosā, brauciet. Ja ir bail, nebrauciet. Bet mēs ar jums tiekamies ātri un cilti LMT Straumē un LMT Vietu televīzijā pēc nedēļas. Uzredzi!